kolektīvi, Baltu klubu deju kopa Lainītes. Latvijas dzelzs talanta 2008. fināla dalībnieki. Pēc šova mainījies grupas ikdiena, apzināts un arī neapzināts. Atpazīstami koncerts sacensības gan Latvijas, gan ārpus Latvijas robežām. Šobrīd grupas vadītāja Lina aktīvi skatās startautiskās ieteikumu sacensībās un ir iegūta arī pasaules čempionas tituls. Es pierādu, ka ieteikumu spēks tikai pieaug. Grupa nav zaudējusi savu darboties spēju un vēlam būt uz skatuves, pietiek skatītājs ar šo ekskluzīvo un nostāpumiem pilno deju. Šovakar grupas dalībnieki prezentēs trīs dejas, kuru laikā jums skatītājs noteikti atļaus dejot un darboties līdz. Dejo Moonlight Dancer ar savu deju un šo. Paldies! Deja ir spēks, mēs vēlamies tajā ar jums. Elpa pasaule, kura pērnam vēzdeles un sirds. Dabas skaņas un maģija, kur robežu nav. Neviens īsti nemāk teikt, kas notiks pēc tam. Bet tas, ko atradām šovakar, ir tās, kas domā ir katram. Thank you.
Paldies koncertu veidotājām Olgai Rotei un Linai Noriņai.